Re, viss ēters ir te! Rīgas brīvostas pārvaldes darbinieki vairs nevarēs savas automašīnas novietot uz ceļa Kronvalda parkā. Rīgas doma sākos aizliedzošo zīmju saskaņošanu. Šīs izmaiņas panāktas pateicoties apvienības pilsēta cilvēkiem iebildumiem un protestiem, kas notika arī šorīt. Plašāk stāsta Dāvids Fredenfelds. Sveicināti Kronvalda parkingā. Katram kungam pa parkingam un tavs auto ir ļoti skaists. Šādu sveicienu šorīt gaidīja Rīgas brīvostas pārvaldes darbinieks. Tomēr neviena mašīna šeit cauri nebrauca. Satikām kādu pārvaldes darbinieku, kurš norādīja, ka šodien esot uzņēmumā zaļā diena un visi darbinieki cenšas šodien uz darbu doties ar velosipēdu. Protestējot pret auto novietošanu parka teritorijā, apvienība pilsēta cilvēkiem sagatavoja sarkano paklāju, bezalkoholisko šampanieti un maizītes, ar kurām plānoja apsveikt darbinieks par ekskluzīvajām bezmaksas stāvvietām Rīgas vēsturiskajā centrā. Viņu neierašanos protestētāji neuzskata par sakritību. Principā viss ir noparkots ar kādām apmēram 25 mašīnām, tāds notiek katru dienu. Un tepat arī ir bērnu laukumi blakus, te bērni staigā, cilvēki iet, tad mašīnas nepārtraukti braukā iekšā ārā. Un tā labā ziņa ir tā, ka ir risinājums ļoti vienkārši. Tepat 100 metrus tālāk ir Rīgas satiksmes pazemes stāvvieta, kur katru dienu tikai 30% vietas tiek aizņemtas. Mēs esam šeit, lai parādītu to, ka parks ir paredzēts cilvēkiem, nevis mašīnām. Mēs tik pa laikam staigājam un skatāmies, kā tas smuk mašīnas brauc. Un liekas, ka parks laikam nav īstā vieta, kur ar mašīnām vajadzētu braukt. Tas arī viss. Šodien tik tiešām daļa brīvostas darbinieku darbā ieradās ar velosipēdiem, nevis auto. Rīgas brīvostas pārvaldnieka vietnieks norāda, ka auto novietošana šeit ir cēloņu sakas. Citas bezmaksas stāvvietas nav. Es varu arī piekrist, ka principā arī parkā varbūt mašīna nebūtu jāstāv. Tāpat arī es uzskatu, ka vecrīgām mašīnām nebūtu jāstāv. Mēs esam runājuši Rīgas domu, mēs arī esam nosūtījuši oficiālu vēsturi mājokļu vides departamentam, ka mēs, protams, esam gatavi izskatīt šādu versiju, ka mēs varētu novietot automašīnu šajā te pazemes stāvvietā Kronvalda parkā. Mēs noteikti esam atvērti šādiem risinājumiem. Vienīgi tur jau būtu jāmaksā šeit, ja es saprotu, jums ir bezmaksas. Nu, mēs šobrīd mēģinām vienoties ar to par domu. Izrādās, ka Rīgas doma pārvaldē jau lūgus pārtraukt auto novietošanu uz piebraucamā ceļa parka teritorijā. Tagad Rīgas domas mājokļu un vides departaments nolēms pats zīmes noņemt un citu bezmaksas stāvvietu pretī nedot. Mums darbiniekiem nav tāda privilēģija, kad viņi kaut kur bez maksas varētu atstāt savu autotransportu. Saskaņosim ar Latvijas valsts ceļiem un paši šīs zīmes arī likvidēsim. Departamentā norāda, ka aizliedzošajām zīmēm nepieciešama saskaņošana un darba darītājs jāizraugās konkursa kārtībā. Tas nozīmē, ka zīmes stāvēt aizliegts parādīsies tikai gada beigās vai nākamā gada sākumā. Dāvids Frenfelds, Olafs Peršvits, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.